Kāds ir galvenais iegūms? Galvenais iegūms ir, ka mēs esam to demokrātisko valstu saimnes vidū, kur tiesiskums, demokrātija, cilvēktiesības un, teiksim tā, labklājīgs dzīves līmenis ir tie priekšnoteikumi, ko mēs izbaudām jau tagad 20 gadus. Protams, ar dažādiem ātrumiem tā Eiropa ir, bet viennozīmīgi 20 gadu griezumā mēs varam teikt, ka Latvija ir iegūsi. Latvijas iedzīvotāji kopumā varam skatīties varbūt uz atsevišķiem nogriežņiem, kur varbūt ir izaicinājumi bijuši, bet tie nav tikai mums pašiem, bet visai Eiropai. Tāpat finanšu krīze, kas piemeklēja Eiropu, tāpat arī mēs skatāmies ar jautājumu, kas saistās arī ar migrācijas, kas ietekmē procesus, bet kopumā mēs redzam, mūsu IKP tomēr ir audzis. Varbūt tagad mēs redzam, ir citas diskusijas, vai vajadzēja straujāk vai netik straujāk. Audzis pateicoties arī Eiropas Savienības fondiem. Tieši tā. Es domāju, ka, protams, tie pirmā 10 gadi varbūt bija tāda taustīšanās. Mēs esam jaunpienācēji, tos iekšējos procesus varbūt tik labi nepārzinām, bet par šiem 20 gadiem mēs jau esam bijuši prezidējošā valsts Eiropas padomē, praktiski nodarbojoties ar dienas kārtības noteikšanu, procesu vadīšanu. Vēl šodien ir runā ar Eiropas Savienības citu valstu kolēģiem. Viņi atminas Latvijas prezidentūru kā augstu līmeņu profesionāli noorganizētu. Bija virkne arī iniciatīvas, kas prezidentūras ietvarā tika iesāktas un uzsāktas ļoti būtiskas pārmaiņas Eiropas Savienībā. Tā kā, es domāju, ka mums ir sen jāatmet tas, ka mēs esam kaut kāda jauna dalībvalsts, mēs esam diezgan nobriedusi. Pusi no šī perioda mēs īstenībā esam veltījuši centieniem paplašināt Eiropas Savienību tieši ar austrumu partnerību. Latvija un Baltijas valsts, mēs esam galvenie, teiksim tā, advokāti par šo valstu ciešāku tuvināšanos Eiropas Savienībai. Un mēs redzam, ka šis jautājums ir kļuvis vēl aktuālāks kā nekad tieši ar Ukrainu un Moldovu tajā skaitā.